Eiropas kultūras mantojuma karogs blakus sarkanbalts sarkanajam. Eiropas kultūras mantojuma dienā 11. septembrī plīvoja pie pieminekļa kritušajiem par Tēviju. Šogad kultūras mantojuma dienu tēma ir brīvības cīņas 1919. Aicinot uzmanību pievērst brīvības cīņās kritušajiem ierīkotajām piemiņas vietām. Brīvība Latvijas tautai nenāca kā dieva dāvana. Tā bija jāizcīnā grūtās un dignās ka kaujās, kas risinājās visos četros Latvijas no novados, un ja tālai nesakām uz visām četrām, kur debes pusēm. Līdz ar brīvības cīņu 90 gadi, 90. Gada dienu svin arī Latvijas armija. Mums jāatcerās būtu tas gribas spēks, tā varēšana, tā ticība mūsu valstī, kurai vēl nebija apritējusi gada jubilēja, bet atradās vīri, kas cīnījās pret 50 reizes lielāku pārspēku. Toreiz galvenā cilvēku motivācija cīņai bija ticība. Ticība savai dzimtenei, savas valsts himnai un sarkanbalts sarkanajam karogam. Katru gadu mēs vairākas reizes nākam šeit pie pieminekļa mūsu Latvijas proklamēšanas gaddienā. Sakām paldies un atceramies tos, kas tālajā 19. Gadā, pagājušā gadsimta 19. Gadā izcīnīja šo brīvību neatkarību. Godinam, noliekam ziedus. Un šis piemineklis, kas ir te tapis Krustpils pusē, ir izdzīvojis tāds pašs sliktiņas kā mūsu Latvija. Pirmais akmens un kapsula ar dokumentiem pieminekļa kritušajiem par Tēviju būvniecībai iepratim Krustpils pilī zemē ielikts 1925. Gada 26. Jūlijā. Padomies laikā valsts vara cilvēkiem te liedza pulcēties pat daļēji nojauca piemiņas vietu un aizkrāsoja uzrakstu. Pieminekli atjaunoja 1992. Gada 18. novembrī.